jūs jau tikko galīgi atteicāties. Viss! Es jau nav vairs nekad nenamaļu. Viņi prasīs dubultu naudu atpakaļ, ja jūs laikies uz skatu spēlē. Jūs neesat aktrise! Saicais skaldības noskries gar acīm! Būs labi, savs to prevenšu! Jā! Kas? No! Kur es esmu? Debesīs! Tiek meklēts klaidons un aferists. Vai te ko gribējāt? Galvenais pie tintas pumpjas strādājis. Mūsu ciemā policists! Es neesmu vēl pilnīgi skaidrā. Tik es nekāda brīdājuma aferista netur. Nosties, brāļa līdz, pie